Re, viss ēters ir te! Kā jau esam informējuši iepriekš, mēs jau gadu nelietojam tās telpas, kuras birojas bija atzimis par bīstamām. Un šī zāle nav virs pagraba konstrukcijām, kuras ir tātad atzītas par bīstamām. Tā kā iespējams risinājums var būt arī daļēji vēl kādu telpu slēgšana, bet es uzskatu un pastāvu uz to, ka skaidrs, ka finansējuma piesaista bez tam 15-14 dienu laikā līdz 1. Martam, nu skaidrs, ka nav okupācijas muzeja jautājums, skaidrs, ka tas nav reāli iespējams pat pie vislabākajiem ministru un valdības nodomiem. Tā kā ir skaidrs, ja Būvniecības valsts kontrolas birojas nepagarinās termiņu šo te jautājumu risināšanai, tad patiešām 1. Martā muzejs būs šeit jāslēdz. Šodien bija pozitīva ziņa rīta panorāmā no Latvijas Republikas kultūras ministra Naura Puntuļa, kad risinājums noteikti tiks atrasts.